Tur viņš pēdējā rakstā ļoti skaisti runā par kultūru, priekškām ir vajadzīga kultūra. Vārds sakot, bez kultūras šī pasaule iet bojā praktiski. Tā kā ļoti iesaku jums iepazīties. Tagad pārējām tieši pie lekcijas, vai jūs atļaujas apsēdīšos. Šos divus skaistos teikumus jūs būsiet jau izlasījuši, es ceru. Dejas sakars ar emocijām. Primitīvās kultūrās deja rodas no notikuma izraisītām emocijām. Tātad vispirms notiek notikums, cilvēks nogalina mamutu. Tagad visi priecīgi, nu varēs tagad veselu mēnesi dzīvot, par pārtiku nebūs jāraizējis. Un šī emocionāla reakcija izraisa spontānu muskuļu darbību, kā aizsāk cilvēties pašas no sevis. Un parunāsim vēl par emocijām. Šeit ir divi cilvēki, sengrieķu filozofs Sokrāts, varbūt ir zināms jums šis vārds, un ASV prezidents Harijs Trumers. Ir zināms no vēstures, ka Sokrāts dejoja apkārt Salamīnas kaujas trofejām. Kāpēc, kā jūs domājat? Esiet dzirdējuši par Salamīnas kauju, tā bija jūras kauja. Tāpēc, ka uzvarēju šo kauju, ja? Un Sokrāts esot dejojis ap šīs kaujas trofejām. Tagad jautājums, vai ASV prezidents Harijs Trumers dejoja ap viņa valstī tikko izgudroto atombumbu? Kā jūs domājat? Es domāju, ka dejoja. Jūs domājat, ka ne? Es domāju, nu katrā ziņā apkārt viņš varbūt nedejoja, bet no prieka gaisā viņš noteikti palēcās vairākas reizes, jo PSRS bija priekšā. Un tagad viņš beidzot jutās, ka viņš ir noķēris PSRS. Deja senajā Grieķijā bija līdzeklis cilvēku ķermeņa skaistuma slavināšanai. Jā, visi zinām Milosas Veneru, visi redzam visi pārējās skaistās statujas. Šeit redzam vienu Grieķu vāzi. Un otrkārt Deja uzskatīja, ka tas ir brīnišķīgs disciplīnas ieaudzināšanas un ķermeņa norūtīšanas līdzeklis. Jūs ejat arī uz nodarbībām, un es domāju, ka jūs ļoti labi esat sapratuši, ka tas nemaz tik vienkārši nav. Ja ir 5 minūtes jānodejo vīnas valses, jā, tur vajadzīgs diezgan attīstīts izturīgs ķermenis. Un trešais līdzeklis cēlas harmonisks un graciozs personības veidošanai. Senajā Romā nākošais periods tieši otrādi dejošana līdzinājās netikumam, un nozīmē reputācijas zudumu. Paši romieši uzskatīja zem savu goda dejot, ja? un dejošanu veica viņu importētie vergi no ārzemēm. 18. gadsimta otrā puse. Tātad kapitālisms tiek izgudrota tvaika mašīna, sākas rūpnieciskā revolūcija. Rodas jaunas sabiedriskās šķiras, tātad rodas rūpniecība, rodas strādnieku šķira, prasīt pēc brīvības, brīvība vienlīdzība brālība ir rakstīt šīs, uz šīs skolas foje uz sienas, tā kā jūs ienācāt iekšā. Radikāli mainījās apģērba mode un jāatzīst, ka Lielā Franču revolūcija nogalina 18. gadsimtu bales zālēs valdījušo menuetu. Valses moderno laikmetu pirmā jaunā bales deja. Kāds sakars valsim ar industriālo revolūciju? Tvaika mašīna ko dara? Čuk, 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 visu laiku griežās. Jā, un valses arī visu laiku griežās. Galvenais bija tas, ka visiem vairs nebija jādio vienādi. Jūs redzējāt iepriekšējā. Šeit redzēt stāv pa četri un dejo noteiktas figūras pēc kārtas. Bet šeit sākās improvizācija, tātad visiem nav jādejo vienādi.
Soļus ir viegli iemācīties, tai skolotāji bija ļoti dusmīgi, viņiem ļoti nepatika valses, jo menētu bija daudz grūtāk iemācīties un daudz vairāk maksāja. Radio nebija, tātad atlika kasa, atlika bāle. Bāles dejas kļūst plaši populārs, plaši pieejams visām sabiedrības šķirām. Amerikā no valša rodās vilcināšanās valses un Bostonas, un no Bostonas sāk veidoties Angļu valses. Mūzika sastāv no sitieniem, ja? Vienā garuma sitieniem. Un ja vienu no šiem sitieniem mēs palaukam garāku, tad nākamais sitiens kāds kļūst īsāks tieši tā. Ja? Un to arī sauc par sinkopu. Tiek atrast jauni ritmi, jaunas kustības, one steps, tango, chopstones, 14. Gadā rodās foxtrots un vēl vēlāk rodās quicksteps. Anglijas skolotājs standartizē figūras. Džez laikmetu personības noteikti būtu jāzina, vai Mons un Airīna Kāsni, kur bija savā laika deju un modas likumdevēja. Ja Kāsni pateica, ka tā pleita ir laba un tā deja ir laba, tad neviens nevarēja protestēt. Un šeit ir aktieris Harijs Foks, īstā vārta Arturs Karinfords, kurš ir Foxtrota izgudrotājs. Pirmā reize dejoja Foxtrota teātra izrādē. Nākošais temats, ko es jums rādīju šajā grāmatā, šeit ir Stradiņu universitātes pasniedzēji ļoti pastrādājuši. Un šeit ļoti laba informācija, deja un veselība. Izrādās, ka kustības spēcīgi iespēdo zemapziņu, un zemapziņa savukārt iespēdo apziņu. Un uz to visu balstās deja un kustības terapija. Dejas laikā izdalās endorfīni, mazinās sāpju sajūtas, mazinās negatīvās emocijas, mazinās stresa. Deja attīsta cilvēka jaunas spējas, radošo izstēli, komunikatīvās prasmes, māka sajūst telpu un spēja vieglāk pielāgoties. Un izpētīts ir arī tas, ja kopējas dejas laikā cilvēki nostājas aplī un sadodās rokās, tad tas veicina bioenerģijas cirkulēšanu no viena organismu uz otru, un līdz ar to cirkulējot šī enerģija pastiprinās, un katrā cilvēkā, katrā dalībniekā atjaunojās enerģētiskais līdzsvars. Deja ietekmē visdažādāko inteliģenču paveidu pilnveidošanos. Tie, kas ir studējuši pedagoģiju, tie zina par Gardneru pētījumiem. Tātad inteliģence nav tikai viena, bet inteliģence ir vairāk starppersonu inteliģence, vizuāli telpiskā, ķermeniski, kinestētiskā, muzikāli, ritmiskā. Deja psiholoģiski atslābina, veicina emocionālo labsajūtu, uzlabo garstāvokli, harmonizē psihisko stāvokas. Dažādi deja ieteikumi, mēs jau te iesāku, dažādi deja stili ārstē dažādas emocijas, katrai dejai ir kāda dziļāka jēga. Daža deja mērķis ir tikai izlādēt lieko enerģiju, savukārt citu deju. Sievietēm un vīrietim iepazīt vienam otru, vēl citu deju mērķis uzlabot veselību. Un sarīkojumu dejas, tātad tās ir dejas, ko dejo pa pāriem, iesaka dejot laulātiem pāriem, kam radušās laulības un uzticības problēmas. Var izcināt tādas problēmas, kā nespēja uzņemties atbildību, kontroli par otru, gribas kontrolēt visu laiku partneri. Neprotam uzticēties partnerim, neprotam realizēt savu esi pārī, ja pārī trūkst dialogs, samazināts pašvērtējums un tā tālāk un tā tālāk. Tango tā ir kaistīga cīņa starp partneriem par sirds un prāta iekarošanu. Tango ir jādejo tad, ja sieviete grib justies kā sieviete, vīrietis var attīstīt sevi līderi, bet sieviete empātija, sajust partneri, jūtīgumu, atvērtību otram, veidot emocionālo kontaktu. Tālāk ļoti svarīgs temats, ko ļoti svarīgi izprast, sarīkot deju trīs novirzieni. Pirmā no tām chronoloģiski vēsturiski ir bāles deja, pēc tam radās vēsturiski šoba deja un sacensība deja radās pat pēdējā. Daudz, kas ir kopīgs, visiem trījiem virzieniem ir kopīgas vēsturiskās saknes, kopīga mūzika, līdzīgs soļu komplekts. Bet atšķirība diezgan liela, ja sporta dejas mums ir tikai 10, tad balles dejas kopumā ir apmēram 30. Tā
Tā kā tur ir ko mācīties. Nu, šeit redzam balles deju, šeit redzam šova deju un šeit redzam sacensību deju. Sacensību dejas ir radās pašas pēdējās. Augstākā sabiedrība deva priekšroku improvizācijas dejām, bet vidušķira dejoja fiksētās koreogrāfijas dejas. Un katrs domāja, kā pacelties augstāk pa sabiedrības kāpnēm. Augstāk varēja apgūstot meistarību, un viena no iespējām bija apgūt dejotāju meistarību, uzvarēt dejas sacensībās. Pirmās sacensības risinājās 1922. Gadā. Un dalība sacensībās prasa lielu uzņēmību un smagu darbu. Un kā šo lietu sauc? To sauc darba ētika, kuras šodien ļoti bieži pietrūkst. Sporta dejotāju uz balnēm neiet. Kāpēc neiet? Ne jau tas, ja viņi dejo 7 reizes nedēļā, kā tad vēl iet uz balnē? Jā, sēdienā, svētdienā konkurss no 9 rītā līdz 12 naktī. Jā, es domāju, ka tie cilvēki ir piekusuši profesionālajai dejotāji un savā brīvajā laikā. Viņi labprāt darītu kaut ko citu, makšķerētu vai brauktu ar kvadraciklu vai vienalga ko tikai nedejošanu. Līdz ar to publika neredz labas dejošanas paraugus un publika domā, ka uz balli var iet neprot to dejot. Tas ir ļoti traģiski un ļoti nepareizi. Tā ir arī Latvijā neliela deju skolotāja entuziasta grupa, kura intensīvi strādā pie Latvijas balles deju atzimšanas. Viņš jums varat redzēt šeit. Evita Milmā, piecināties, lūdzu, lai visi jūs redz. Tā, marketinga vildības. Ir šāda grāmata, angļu valodā, Glamour Addiction, ko tas nozīmē? Glamour pielūkšana. Nu, viņa raksta, sacensību deju mācīšana izrādījusies ļoti ienesīga finansiāli, nekās balles deju mācīšana. Tādēļ reklāmās bieži tiek laista darbā demagoģija, ka balles deja esot tikai neprasmīgi izpildīt sporta deja, un balles visi dejotāji esot tikai čapotāji un šīberētāji, un ka sporta deja un balles deja esot viens un tas pats. Kursam tiestājas balles deja programmā un cer, ka viņi iemācīsies dažas dejas, un viņi varēs dejot ballē, teiksim, pēc vienas sezonas. Bet nekā skolotājs pārliecina, ka viņam jāmācās vēl un vēl vienu gadu, un beigās cilvēks iemācās sporta deju, bet līdz ar to ballē viņš dejotāji īsti arī neiemācās. Un šis grāmatas autors nekritizē sporta dejas kā tādas. Viņas ir ļoti labas, ļoti skaistas, un arī godīgās dejas studijas netiek kritizētas. Tiek kritizētas tās dejas studijas, kas soli sagatavot ballei, bet faktiski māca sporta deju. Nu, kas šīs ir par studijām? Ļoti raksturīgi jaunie dejas skolotāji, jā, kuri ir paši mūsu čempioni. Ja jūs viņus redzējāt dejo ar zvaigzni šovā, nu, šādā veidā viņi arī strādā uz saviem kursantiem. Nu, tā nav cilvēku gatavošana ballei. Tātad dāmai nekad nevajag atvainoties, ka es nemāku, ja, un arī nevajag nekad pateikties vīrietim, paldies, ka jūs man uzlūdzāt. To mēs nekad nedarām. Un nākošais, kas ir slikti ballē, neatbilstoša mūzika. Tātad nevaram pasākumu nosaukt pa balli, jo viņā skan, piemēram, smagais metāls, ja? Vai kaut kas tam līdzīgs. Jauniešiem ir īpaši uz laukiem, lauku rajonos, nav pieraduši uz lauku, nesat. Meitenes nav pieraduši kleitas, ja? Džinsi, topiņi, tas viss ir, kā jāuzvelk. Uzvalks, tā es nejūtos savā ādā, es īsti arī nezinu, kā tas uzvalks jānesa, kā tā kaklasaita jāsasien visu šīs lietas. Tāpēc es vēlreiz aicinu ikvienam nepārtraukt izglītot sevi par ķepšanās etiķetu un pieklaiku uzvedību. To dar arī es
Ja jūs paskatīsieties uz manu uzvalku, jūs redzat, kā man šajā poga ir vaļā. Tā vajag var būt vienā. Tā gudri cilvēki saka, uzvalkam apakšējā poga vaļā. Tur pēc trījāms, ja jums ir divrinda žaketa jābūt vienā aizpogāta. Jūs paskatāties uz manu kaklusaiti, kaklusaiti esot jāsniedzās līdz siksu sprādzēt. Piemēram, ja tāda sīkuma ir bez kaut daudz, ja tas tikai divi mazi piemēri. Bet ir vietas pasaulē, kur to ņem vērā ļoti. Un ja mēs aizējam, teiksim, šādā svinīgā paskatīsies, ja pavīksnās un neņems jūs pierēt. Un vēl nebaidīties no kļūdām, jo uz balni neviens nenāk tāpēc, lai vērotu citus. Ja dejojāt uzlūdzat nepazīstam dāmu, kungiem ieteicam sākt ar pamatkustību un uzmanīgi izzondēt viņas dejot prasmi. Ja jūs jūtat, ka tā ir augsta, tad nedejojat grūtas figūras. Ir bijuši gadījumi, kad te skolotāji uzaicina meiteni, piemēram, tā kā mani jācietījumos gados, uzaicina jaunu meiteni 20 gadiem. Es, protams, piekrītu, kā pieklēju žentomens, un es aizņem zāles vidū, un viņi tagad man pasaka, bet es nemāku. Nu, ko nu, pieklājīgi žentulmenis satvāk situāciju un dejo ar šo dāmu. Vienalga kaut piņājās no vienas kājas uz otru, bet viņš dejo. Parādīja, ka vajag, jā? Labi? Dāma pie labi elkoņa, kāpēc pie labi elkoņa? Zobens bija šeit. Labi, paģis, ka domāju. Tāpēc es aizdu dāmu lokumu. Kaut ko nodejojam, deja beidās. Paldies, izpildi reverence, es aizdu piedāvāju. Tātad, cik reizes notiek pakonīšanas? Cik reizes ir pakonīšanas? Šeit bija pirmā, jā, tad mēs sākām dejot un pēdējām. Mēs sākām dejot un pēdējām trīs reizes, bet 19. Gadsī tas vēl bija 6 reizes. Es nezinu, kurā bija. Tātad šī etiķeta. Un kungs nedrīkst spīdēt ar savu dejot prasmi. Kungai ir jābūt kā rāmim, kas palīdz izsaukt dāmu, kā glēzmu. Un lielākās hobijas, kā tas ir dejotājiem balē aizījot. No kā visvairāk pavu? Kungi, no kā jums visvairāk pavu? Jūs uzlauksiet dāmu un kas notiks, un jūs nokļūsiet ļoti neveiklā situācija. Esat uzkāpuši domājuši kājas kādreiz? Jā, tā ir vislielākā fobija, uzkāpt domājuši kājas. Tā, un tā nav kā vislielākā fobija? Es nemācēšu izdejot, ja vīrietis man vadīs tur kaut kādu figūru, es nemācēšu izdejot, sapīšos kā visu pati savās kājās. Tātad šīs ir divas lielākās fobijas. Nu kā no šī tikt vaļā visa? Lai neuzkāptu uz kājas, es palūkšu jau vēl vien, jā. Ļoti, ļoti svarīgi ir. Es arī saviem dejotāju kursantiem katru reizi atgādīju. Tā, ka jūs liekat soli ar kreiso kāju, kur jūs liekat un kur jūs liekat ar labu. Tātad tas notiek visās figūrās un visās dejās. Izņēmumu valdes dejā praktiski nav. Tātad, ja jūs liksiet kreiso kāju apusē un labo kāju iekšpusē, tad jūs varat būt droši, ka jūs partneriem neuzkāpsiet. Nu, diemžēl tas aizmirstās ļoti bieži. Man katrā notarbībā ir vienalga, vai
Dejo pirmo gadu vai otro, ir kad reizi nodarbībā gadās, ka nepareizi aizzini. Lai neaizmirstos. Un mans novēlējums, lai jums katrs deja treniņš, lai arī nevieglis, lai katrs treniņš būtu kā atvainājums, un katra nodarbībā deja būtu kā jauka brīvdiena jūsu atvainājumā. Tiksimies ballēt!